Kas notika šodienas spēlē? Nebijāt pamodušies vienkārši? Jā, bijām pamodušies, bijām gatavi, bijām pamodušies 4 stundas pirms spēles un sagatavāmies labi, bet kā mēs pirmajā setā es individuāli iekritu ļoti sen uzņemšanā, kas arī radīja lieku nerezultāti komandā un beigās it kā sakārtoja savu spēli, bet vairāk mēs nevarējām atrast savu pavadienu tajā spēlē un līdz ar to arī tāds rezultāts beigās. Pirmajā setā, kad jūs sākāt to lielo pakaļdzīšanos, likās, ka jūs esat nu, vismaz emocionāli dabūjuši to sajūtu. Kāpēc neizdevās turpināt otrajā setā, Saši? Nezinu. Nevaru pateikt tā. Kaut kas nebija. Noskaņums varbūt ne tās. Mums grūti spēlēt. Es nezinu, baigi daudz kļūdas. Paši kļūdējamies. Nevarējam atrast spēli. Tā arī bija. Visi redzēt. Kas varbūt ir tie nu, atsevišķi elementi, kuros var pielikt nu, tā, lai tomēr būtu stabilāka spēle? Pirmkārt, tas pats pamats sevi uzņemšana līdz, kas arī mums pietrūka tajā pirmajā setā. Un pēc tam atkal, ka pirmajā setā es iekritu sevi uzņemšanā, otrajā setā atkal Sašai bišķi nepaveicās varbūt dažas reizes, kad vajadzēja, jo nu, pretnieks bija izvēlējis taktiku spēlēt uz mani un laust mani. Tanī brīdī, kad varbūt trāpīju Saši kādu bumbu, tad varbūt vajadzēja vairāk, ka arī tās bumbas arī tā būtu nu, no gūt punktus. Un līdz ar to arī man būtu vieglāka spēle, bet tas nenotika. Līdz ar to mēs, es it kā mēģināju sakārtot savu spēli, bet tad līdz ar to tā kopējā mums atkal nevedās un beigās atkal tas rezultāts tāds. Šādos momentos, kā jums ir saprašanos laukumā, viss kārtībā, tur pat pukošanās paliek tikai laukumā? Protams, kad dusmas sevi vien uz otru, bet nu, jāmēģina palīdzēt, tas ir pats tas spēles pamats, cik palīdzēt pārniekam, ja viņam ir grūti, un tādī brīdī, kad viņam ir grūti, tad ir otram ir jāspēlē varbūt galva ties vairāk un jāpalīdz. Un sanāca tā, ka pirmajā setā varbūt man tā palīdzība nebija tik daudz, un otrajā setā atkal es Saša, un tur varbūt neaizcēl tik labi, cik vajadzēja, neizstrādājām līdz galam. Ka sevi uzņemšana klibo, tā 3-4 metriem jāuzceļ maksimāli jāizstādā tā bumba, lai mēs pieceļam tuvāk pie tīkla un lai pārniekam ir vieglāk, bet mums sanāca ļoti daudz reizes sist vienkārši ar divām rokām pāri, jo kas nedara, jo pretinieks aizmūrē otrā pusē uzņem viegli un atsit apkaļ to bumbu. Plus arī, jā, nu, varbūt agresīvāk varbūt vajadzēja vēl uzservēt, jo viņiem bija pa vieglu un viņi varēja brīvi iet un sist, jo viņš trāpījām arī pāris reizes uz garo, kas nebija vajadzīgs, jo mazais bija vājāks uz domāšanī spēlē. Kas bija šie grieķi grupas kontekstā, cik viņi bija stipri un kādi jums vispār solās nākamās cīņas, Saši? Nu, es skatu, ka tā visi ir vienādi. Visi ir vienādi apstākļi, visi labi spēlē. Nu, cīnīsimies rīt pret Itāļiem laikam. Ir jāvienām, tad ir izredzes pirmā vieta grupa vēl dābūt. Tā, pēc tam pret Ukraiņiem spēlēsim. Tur jau taču nebūs jāvienā. Apsolu Latvijas skatītājiem, ka iziesim no grupas.